tas tikai viens pirksts, man ir vēl 9. Tu jau zini, ka es tās piespēles īsti nekad nevienam nedēļu, īpaši jauniešu vecumā, bet mēs nu, dominējām, mēs bijām labākā komanda turnīrā. Un šitas Džeks bija Eiropas čempionāta finālā savā vecumā. Varbūt viņš ir diezgan normāls. Bija palielam trīs varianti. Amerika, Spānija vai Žalgiris. Kas bija Spānija un Amerika? Viņi ir tev čomi, bet tā kā sākās treniņš, tad viņi tev gatavi galvu noraut. Un tā. Tad Latvijā ir, tad Rīgā tas ir vajadzīgs. Būs Eirolīgas klubs nākotnē. Ja Šaris kaut ko tādu pasaka, tad es nevaru nepalikt. Es biju traks un es savu ķermeni, teiksim tā, spiedu līdz tādiem ekstrēmiem robežām, caur treniņiem un vispārējo. Tu esi zemākajā punktā savu dzīvē. Un kādas tavs izvēles? Kas tu tagad gribi būt? Sev vairākas reizes uzdevu jautājumu, vai tas ir to vērts, vai man patīk šī karjera, un esmu trīs reizes laimīgāks cilvēks, nekā es biju, kad es biju spēlētājs. Kur labā es tavu sudraba medaļu? Labs jautājums, sirdī.